veltīts Tedijam Ovensam. Visiem kasīšiem, lejā tur kasīšu ciemā, Ziemassvētki patika ļoti. Tikai Grinčam, kurš ciema ziemeļos mita, prieki šie nebija doti. Grinčs ienīda to visu Ziemassvētku laiku, un neminiet kāpēc, nav iemeslu baigu. Varbūt galva tam bija ne tā pieskrūvēta, varbūt bija no kurpēm tam varžacu rētas. Taču klau, ja atbildi īsto sev prasu, bija sirds viņam izmērus divus par mazu. Bet, lai kur slēptos vaina vai grieztos vai grīdā, viņš Ziemassvētku vakarā kasīšus nīda, un saviebas grinčīgā ņirdzienā seju, tas blenza uz gaišajiem logiem tur lejā, jo zināja, kasīši Ziemassvētkus godā un āmoļu ainagiem istabas rotā. Rau, tie zeķis jau kar rūca grinč skābu smīnu, rīt būs Ziemassvētki, bozās viņš balsi tik grīnu. Un tad saviebies sauca viņš tumsā kaut kur, man tie Ziemassvētki šoreiz ir jāaptur. Jo viņš zināja rīt, bērni agri vērs acis, savas mantiņas tvers moži labrītu sacīs, un tad tracis, ak tracis, ak tracis, ak tracis, kā viņš ienīda to ak traci šo traci. Tad tie nešpetnie kasīši metīsies dzīrot, un tie dzīros un dzīros, un dzīros, dzīros, dzīros. Gan bērneļi mazi, gan sievas un vīri, līdz šķīvī no ēdieniem visiem būs tīri. Un vai zināt, par ko viņš visnegantāk skaitās? Visi kasīšas nauda, kad Ziemassvētku gaidās. Ciemā zvani drīz skanēs un kopā tie nāks, līksmi sadosies rokās un dziedāt tad sāks. Viņi dziedās un dziedās un dziedās, dziedās, dziedās. Nē, nav Ziemassvētkiem kasīšu ciemā vairs vietas. Esmu vairāk par 50 gadiem jau cietis. Vecais šaurs sirdis nosprieda, lai tur vai kas, man ir jāaptur visa šī niekošanās. Bet kā? Un tad radās tam doma. Tik lieliska doma. Grinčam radās tad lieliska, lieliska doma. Nu, es zinu, ko darīt, skaļi iespurcās Grinčs. Un kā Santa Klaus sveicīgi saģērbās viņš. Un tad smējās un smējās, cik lielisks šis triks. Tagad esmu es Santa Klaus, svarens un šiks. Vēl tik briedi man vajag, acis apkārt viņš laida. Bija naivi gan cerēt, pie vārtiem tas gaida. Vai viņš satraucās? Nē. Bija mundrs tam skats, ja man brieži nav, varu uztaisīt to pats. Suni Maksu viņš sauca un priecīgu prātu, ragus cieši pie galvas tam piesēja klātu. Tad dažas somas un maisus viņš ragavās krāva, savam vecajam Maksam tur iejūkties ļāva. Un tad uzsaucas, nu, trauca lejup, kur ļaudis katrā kasīšu namā, savās gultās vēls nauda. Bija logi tiem tumši un virmoja sniegs. Sapņos kasīšus mierīgi ieskāva miegs. Atkal sajūtās Grinčs viņu vidū te lieks. Šeit būs pietura pirmā, tad skarbi viņš lēma. Un uz skursteņa kāpjot maisus līdzi sev ņēma. Aši nolaidās lejā pa dūmeni viņš. Ja jau Santa Klaus spēj to, tad var arī Grinčs. Tikai reizīti iestrēdzis, ārā viņš šļauca. Un no kamīna klusu pats sev tad viņš sauca. Tur tās kasēnu zeķes, kas karājas gaisā, pirmās pazudīs Grinčs klausa lielajā maisā. Tad pa istabu šļūca viņš smīkņādams ļauni, katru dāvanu pievāca, sīku vai glaunu. Spēļu lācīšus, riteņus, slidas un bungas, šaha galdiņus, popkornu, šautenes, rungas, visu sabāzes maisos to skurstenī stūma. Ātri palika istaba tukša un drūma, vēl viņš savāca cepešus gardos no cūkas, visus kasīšu dzērienus, kasīšu kūkas. Un šīs kasīšu virtuves augstuma skapis bija ātri par pēdējo tukšuli tapis. Tad viņš skurstenī sabāza visu ar sparu, beigās norūca vēl, ņemšu egli es arī. Koku saķēris asi viņš apkārt to gāza, un ar varenu tvērienu skurstenī bāza. Pēkšņi sadzirdis švīkstoņu klusu un maigu, uz to pusi viņš bažīgi pagrieza vaigu. Bet tur Sindija, kasīšu meitiņa jaukā, klusu padzerties nāca no istabas laukā. Redzot Grinču, tā iesaucās, kāpēc tu gan, mīļo Santa Klaus eglīti atņem jau man? Bet Grinč, vecais viltvārdis, samelot prata, un bija kā Santa Klaus slādzīgs no skata. Vien mazulīti mieru, tas sacīja viņai, te izdegušas ir uguntiņas,
Es paņemšu eglīti līdzi uz mājām un salabošu, lai viss ir kā klājas. Vēl tik noglaudis mazajai galviņu naigi, viņš to sūtīja gulēt ar laipnīgu vaigu. Bet, kad Sindija atpakaļ devās uz dusu, eglis kurstenī iestūma veicīgi klusu. Malku savāca pat, vēl pirms gaismiņa svīda, un pa skursteni augšā tad pats arī līda. Tukšas palika sienas un plaukti un grīda, un tā vienīgā kripata mājā, kas palika, pelīti mazu pat pabarot nespēja. Tad to pašu viņš paveica pārējās mājās, un tur kasīšu pelēm tik pat plāni klājās. Bija mirklis pirms ausmas, kad kasīši visi vēl dusēja gultās. Savās ragavās projām grinčs šāvās kā bulta, līdz ar kasīšu dāvanām, kārbām un traukiem, rotām, lentēm un pušķiem un vizuļiem jaukiem. Tad 3000 spēdu viņš augšā pa kalnu, ātri brauc ar Ziemassvētku kravu jo glaunu. Bīga! Kasīšiem visiem! Viņš grinčīgi dūca. Vairs tie Ziemassvētki nenāks, pie sevis viņš rūca. Ļaudis modīsies drīz, un es zinu, kas būs. Katra Ziemassvētku cerība kasīšiem grūs. Atkal mierīgs un kluss lejā. Ciems viss kļūs. To redzēt man vajag. Tas mīnēja Grinčs. Tad apstājās, bērīgi ausījās viņš, līdz sadzirda skaņu, kas cēlās un slāpa, un augšup caur sniegu drīz nerimu skāpa. Bet tā nebija skumīga. Bija tā jautra. Kā gan varēja notikt, ka bija tā jautra ne kautra? Un ar ziņkāri lūrot uz ciemu, kas lejā, Grinčam izbrīns un šaušalas rādījās sejā. Jo tas redzēja kasīšus, priecīgi smejam, un bez dāvanām līksmojam dziesmās un dejās. Nēsmu spējis es Ziemassvētkus pazudināt. Tie ir klāt. Tā vai citādi, svētki ir klāt. Stingi stāvēja Grinčs kājām saltām tur sniegā, klusu klausījās kasīšu dziesmā tik liegā. Kā gan tas tā var būt, teica viņš balsī skarbā, svētki klāt ir bez lentēm un dāvanu kārbām. Un 3 stundas tā prātojas Grinčīgu omu, beidzot uzgāja viņš kādu savādu domu. Varbūt kasīšiem nemaz nav dāvana žēl, varbūt Ziemassvētki, varbūt tie ir kaut kas vēl. Un kas notika tad? Ciemā runājam dzird, ka par izmēriem 3 viņam izauga sirds. Vienā mirklī tā pletās un nežņaudza vairs. Kļuvas podrs un spirkts šajā rītā drīz gaiss. Atkal lejup ar vezumu viņš visu šļūca un par zādzību kasīšiem atvainot lūdza. Un viņš, pats Grinčs, pie galda tad sēda un svētku mielastā cepeti ēda.